Cēskauju simtgades pasākumiem gatavojas ne tikai Cēsīs. Šim notikumam par godu notiks vairāki pasākumi arī citvieta Vidzemē. Piemēram, Valmierā jaunieši gatavojas šobrīd izrādei brīvprātīgais un dosimies noskaidrot kaut ko vairāk par šo izrādi. Gaidot Cēsu kauju simtgadi, vairākās vietās Vidzemē topa brīvības cīņām veltītas iniciatīvas. Valmierā tiek veidota uz pašdomāšanu un pašvarēšanu virzīt izrāde brīvprātīgais, īpašu uzmanību pievēršot Cēsu pulka skolnieku rotai. Tajā piedalās 10 Valmieras skolu jaunieši un 3 profesionāli aktieri – Gatis Gāga, Eduards Johansons un Karina Tatārinova. Mēs ar kolēģi Eduardu mēs esam tā kā vairāk stāstnieki, kas pirmās ainas laikā izstāsta to vēsturisko fonu, kurā notika šie notikumi un tā, kas pēc tam otrajā ainā tiek izspēlēt ar kaut kādām patiesām emocijām un patiesiem cilvēciskiem stāstiem, kā tas viss notic. Un mēs it kā sniedzam to vēsturiskā fona skaidrojumu, lai būtu saprotams, kas vispār tajā laikā notika, bet tas viss tiek darīts, nu mēs mēģinām to darīt jauniešiem saprotamā valodā un ar mazliet citādiem izteiksmes līdzekļiem un ar citu valodu mazliet nekā to darīt vēstures stundās. Šajā brīdī cīņas par Latvijas nākotni notiek Vidzemē. Vispār atsevišķas stāsts. Un Vidzemē ir divi džeki. Savas grāmatas ir viens mācītājs, paraugs saimnieks, stīri nosoda 1905. Gada revolūcijas vakarību. Nu, uzskata, ka tikai smags darbs vadas pārdzīvu. Izrāde brīvprātīgais veidota no mūsdienu jauniešu skatu punktam, velkot paralēles ar tā laika skolēniem, brīvprātīgajiem un viņu personiskajām izvēlēm, sniedzot savu pienesumu Latvijas valstiskuma izcīnīšanā. Tas galvenais akcents ir izrādē uz tieši Cēsu pulka skolnieku rotu, tāpēc arī lielākā daļa aktieru ir tieši vidusskolēni. Viens no Latviešu zemnieku savienības dibinātājiem. Jūs par partijas pirmo priekšsēdētāju. Atbalsta agrāru reformu. Uzskata, ka ir nepieciešama sadarbība ar sociāldemokrātiem un sociālrevolucionāriem. Mums tas ir vairāk uz kustībām, vairāk lielie monologi ir aktieriem, bet mēs tur vairāk apspēlējam, teicam, to daļai fonu, daļai arī paši piedalīties izrādi izstāstīt vēsturi vidusskolēniem, lai viņi saprot caur mums, caur 21. Gadsimta skatījumu. Pastāstīt to stāstu, ka tas valstiskums, viņš var būt personisks, nevis tikai svētku blūze vai tur iemācīties dzejoli vai prasni deklamēt kaut kādus vēsturiskus faktus. Tas var būt privāts jautājums un tā kā parādīt tos apstākļus vai to kontekstu, kurā viņš ir personisks un arī
mūsdienās tieši tāpat. Tas valstiskums, viņš jau nerodās no kaut kā, no kaut kādiem likumiem vai lēmumiem. Viņš rodās no sabiedrības, kas tajā laika periodā apdzīvo šo konkrēto teritoriju, un tā, kas viņai ir būtiski. 22. maijā viņi ieņem Rīgu. Bet svinību vietā notiek pamatīgs slaktiņš. Dzels divīzijas karbīni apkauj visus, kas rāda kaut mazākās aizdomas. Vairāk kā 2000 nošautu cilvēku ielās, līdzi paut kanālā un pilsētā valda patiesi nāves smaka, jo laiks tajās dienās pieturējās visai silts. Kad ziņas par to sasniedz Ziemeļlatvijas brigādu un Igaunijas armiju, viņi uzstāja, ka vāciešiem nekavējoties jāpamet Rīga. Kā jums izdodas sastrādāties ar jauniešiem, kuri nav profesionāli? Ļoti labi, jo pat, es pat domāju, ka varētu būt vieglāk nekā, ja viņi visi būtu aktīvi, jo viņos ir tā jaunības deksme un tas maksimālisms un tā tomēr ieklausīšanās un centība izdarīt visu pēc labākās sirdsapziņas. Viņi ir brīdī, kad ieslēdzās transācijā sirēna, nu jo viņi tajā pašā naktī arī bija pirmā trauksme un arī pirmā. Ka tipa visa mūzika turpina skanēt, jūs tipa turpinat dziedāt, tikai nav balss. Iedomājušies, ka es spēlēšu kaut ko vēsturisku, par vēsturi diezgan maz zinu, tāpēc sajūta ļoti pasakains un sevišķi, ka tev ir iespēja strādāt kopā ar profesionāliem aktieriem. Kā jaunieši mums ir jāsadarbojas visiem kopā kā kolektīvā, mums ir jāsaprot viens otru, mums ir daudz jāklausās, ļoti daudz jāklausās. Un, ja tu neklausies, tad tu daudz ko palaid garām, tad tu nesaproti. Savs teksts, katrs to jau ir iemācījies. Jā. Un meitenēm vēl ir atsevišķa loma, ko mēs spēlējam, kur nav zēni. Jā. Forši, ļoti patīk. Nebija laiks, kad atskan komandas stāties. Paķēram šaltiņus, uzlaikam durvis un sagaukšies, tas dodamies pagalā. Pati vieta arī šai izrādē nav teātris, tā būs skola un arī, cik sapratu, vairākās telpās. Jā. Jā, kā tas viss tiks organizēts, kur skatītājiem atrasties? Nu, skatītāji atradīsies skolā, telpās, un skola... Viņi sekos līdzi, jā, jo brīvības cīņu laikā un arī īstenībā jebkura kara laikā ļoti bieži skolas tika izmantotas kā vieta, kur izvietoja karavīrus vai kur kopā ievainotos. Un, nu, kā sabiedriska telpa, viņa kļuva par vietu, kas tika pielāgota kara vajadzībām. Un arī Cēsu reāla skolā tieši tāpat tā skolnieka rota, tā arī bija viņu apmācības vieta un tā vieta, kur viņi, kamēr kaujas nepārcēlās citur, kur viņi tika tā kā izvietoti un skolā un, nu, tīri vēsturiski viņi sapulcināja skolas zālē, kur viņiem izdalīja ieročus un mācīja ar viņiem apieties un pēc tam viņi nakšņoja katru savā klasē un tā tālāk un mēs vienkārši nu, ļāvam tam stāstam pārcelties mūsdienu skolā un tas sižets, ko viņi izspēlē, viņš ir visai līdzīgs, nu, patiesībā viņš viss ir balstīts uz vēsturiskiem materiāliem. Pieliekot klāt kaut kādu šodienu un, nu jā, viņš mums vajadzēja tikai sekot tam, nu nevis atcerēt savu stāstu par vēsturi, bet vienkārši izstāstīt pēc iespējas godīgi un cilvēcīgi to stāstu, kāds viņš bija, tāpēc. Jau iepriekšējās reizēs stāstījām par Cēsu kauju nozīmi valsts pastāvēšanā, kad brīvprātīgo skolnieku rota kopā ar Igauņu karaspēku izcīnīja uzvaru pār lieliniekiem 1919. gada 22. jūnijā.
taču 10 gadus vēlāk tika dibināta bijušās brīvprātīgo skolnieku rotas karavīru biedrība. Tā aktīvi iesaistījās jauniešu patriotiskajā audzināšanā. Šim stāstam ir ļoti nozīmīga kāda detaļa. Tas ir toreizējās otrā cēsu pulka skolnieku rotas karogs, kas tolaik uz gadu tika nodots glabāšanām tām skolām, kuru skolnieki piedalījās brīvības cīņās. Šī tradīcija turpinās vēl šodien, un maijā karoga nodošana nākamai skolai notika Masalacā. Raugoties vēstures faktos, tolaik 1929. Gadā līdzekļus karoga izgatavošanai ziedoja 9 Ziemeļlatvijas gimnāzijas, kuru skolnieki piedalījās brīvības cīņās. Pēc karoga iesvētīšanas aizsākās tradīcija. Cēsu pulka skolnieku rotas karogs katru gadu tika nodots glabāšanā vienā no Ziemeļvidzemes skolām, kuru skolnieki piedalījās cēsu kaujās. Pirmo gadu karogs atradās Cēsīs, un tā līdz pat 1940. Gadam karogs tika nodots arī Valmieras, Limbažu, Masalacas, Rūjienas, Valkas, Smiltenes, Gaujienas un Alūksnes vidusskolām, no kurām bija nākuši skolnieku rotas karavīri. Padomju okupācijas laikā 1940. Gadā karogs tika nodots glabāšanā Rīgā Latvijas vēstures muzejā. Tradīcijas pārtraukums ilga līdz 1997. Gadam, kad Cēsu rajona padome pēc Māra Niklasa iniciatīvas uzšuva karoga kopiju. Gadu vēlāk, atklājot Cēsīs uzvaras pieminekli, otrā cēsu pulka skolnieku rotas karoga nodošanas tradīciju skolām atjaunoja. Kopš 1998. Gada katru gadu maijā skolēni no 10 Ziemeļvidzemes skolām tiekas svinīgajā cēsu pulka skolnieku rotas karoga nodošanas ceremonijā, un šomēnes visi satikās Masalacā. Svinīgais gājiens sākās Masalacas centrā, un tālāk tas virzījās uz Latvijas atbrīvošanas karā kritušo igauņu karavīru brāļu kapu pieminekli, kurā notika ziedu nolikšana un Māra Niklasam cēsu skolnieku rotas karoga maiņas tradīcijas atjaunotāja uzruna. Gājiens apstājās arī pie Pauļa Zolta Adusas vietas Masalacas kapos. Paulis Zolts bija Latvijas armijas virsnieks, brīvības cīņa dalībnieks un Lāčplēša kara ordeņa kavalieris. Svinīgais gājiens ar ziedu nolikšanu noslēdzās Ozolu birzī pie varoņu pieminekļa. Šo svētku satikšanās iemesls un tradīcijas mērķis ir godināt otrā cēsu pulka skolnieku rotas karavīru piemiņu, veicināt patriotisku audzināšanu un brīvības cīņu izpratni Vidzemes skolu jauniešos un sadarbību militāri patriotiskajā audzināšanā. Mēs analizējam visus notikumus un tiekamies katru gadu mācību gadu sākumā ar skolu direktoriem. Un mūsuprāt, kas ir izpalicis, ko vajadzētu uzlabot un tā tālāk. Vēl jau mums ir tādas liela iecere. Tomēr šogad palika 90 gadu, kopš karogs ir atjaunots. Un ka mums ir tik daudz materiālu saklājušies, kad ir jāapkopo grāmatā. Nu, un to mēs centīsim šogad vēl izdarīt. Es ļoti daudz braukāju pa skolām un varu pateikt, ka bērni šodien mums ir brīnišķīgi. Un mums tikai jāprot no šī materiāla veidot nākotnes cilvēku. No 10 skolām, ja runā konkrēti par šo karogu ceremoniju, maiņas ceremoniju, to patriotismu, kas šajos brīžos ir izjūtams, nu nevar viņās piedalīties. Visi skolas kolektīvi ir ļoti svarīgi, lai caur šiem cilvēkiem, kuri piedalās šajās pasākumos, lai viņi atgriežoties skolās, lai viņi stāsta par šiem pasākumiem saviem skolniekiem, skolas biedriem. Un es domāju, ka viss jau ir ļoti labās rokās, lai tikai valsts attīstās un lai mēs paši saprotam, ka mēs dzīvojam brīvā valstī. Ik gadu piemiņas karoga piešķiršanas komisija vērtē skolas, skolēnu sasniegumus mācībās, sadarbību ar jaunsardzi un rīkotos patriotiskos pasākumus. Tā radot skolēniem iespēju līdzdarboties vēsturisko tradīciju mantojuma saglabāšanā. Karoga nodošanas ceremonijā tika izteiktas arī pateicības aktīvākajiem jauniešiem, kā arī vēstures skolotājiem par izcilu darbu skolēnu izglītošanā. Rūjienas vidusskolai.
par skolnieku rodas piemiņas karoga tradīcijas uzturēšanu un īpašā koncerta organizēšanu, izceļot vietējā patriota, pedagoga un komponista Evalda Siliņa ieguldījumu skolēnu muzikālajā audzināšanā. Saņem arī Nacionālo bruņoto spēku komandiera specbalvu. Skolnieku rotas piemiņas karoga tradīcijas saglabāšanu, godā turēšanu un novitātē mūsu valsts tautas vēstures izzināšanas procesā. Paldies pateikt visiem, kas ir mācījušies pie manis, kas ir mācījuši pašu mani, savai vēstures skolotāji, kas bija entuziasti. Un tiem cilvēkiem, kas man ir atbalstījuši gan Gaujienā, gan ārpus. Pirmo reizi skolnieku rotas ceļojošo piemiņas karogu Masalacas ģimnāzija saņēma 1932. Gadā. Karogs Masalacas vidusskola atgriezās 2017. un 2018. Gadā, taču šogad karoga glabāšanas gods uzticēts Stalbes vidusskolai. Augstu turējām un godam nesnām. Masalacas vidusskola, augstu turēja un godam nesa, otrā dzēles pulka, skolnieku rotas, piemiņas karoga. Paldies mums par paliekto darbu visu šī darbu. Nodod jums šo karogu un lūdzu to augstu turēt un godam nesa. Stāvs vidusskolas. Ja iepriekš piemiņas karoga piešķiršanas komisija vērtēja skolēnu aktivitāti un mācību sasniegumus piešķirot karoga glabātāju godu, tad ar šo gadu veiktas izmaiņas un karogs uz skolām ceļos rindas secībā. Mēs atgriezāmies pie Latvijas laika, pirmās Latvijas laika tradīcijas, ka skolas saņems rindas kārtībā, jo līdz 40. Gadam bija rinda noteikta un no skolas uz skolu gāja karogs. Mēs arī tagad ir beidzies otrais riņķis, ja, divi riņķi pilni beigušies, un tagad mēs arī septembrī mēnesī skolu direktors vāksim kopā, un tā tikšanās būs Stalbē. Un tad mēs arī pieņemsim to lēmumu, ka dosim no skolas skolai, jo ļoti grūti novērtēt, kāds novērtēs vienu sportistu un vienu olimpiādes dalībnieku. Un kur tur ir daudz cilvēku piedalās, tur tikai viens piedalās. Tādēļ mums jābūt ļoti objektīviem, jo šodienas bērni un šodienas skolotāji ir gudri, saprotoši. Un es domāju, ka mēs arī negribam nekad, ka kaut kāda netaisnība iezogās. Tad labāk iesim tādā veidā. Bet tai pašā laikā, jā, mēs noteikti novērtējam katru skolas darbu. Un varbūt jūs arī redzējāt, ka mēs skolām pasniedzām šos atzinības rakstus. Mēs katrai skolai uzrakstījām, par ko viņai ir. Par sadarbību, par jaunsardzi, par novitātēm, ko izdarījuši, par olimpiādēm. Un es domāju, ka tas ir ļoti objektīvi, un tad arī skolnieki jūt. Mūsu darbs ir novērtēts. Ļoti daudz jāsaka skolotājiem paldies, jo no viņiem ir viss atkarīgs. Pirms gadiem, 8-10, mums bija Limbežu ģimnāzijas skolnieku pašpārvaldes priekšsēdētājs Audzēknis Ozoliņš. Viņš, cik saprot, jau militāro karjeru uzsācis ir. Un viņš teica, vienā šādā tie pasākumā mēs esam viena kluba biedri. Mēs sacinšamies un tai pašā laikā viens no otra mācamies. Mēs ātri aizmirstamies, kur mēs bijām.
mēs pārāk ātri ieslīkstam labklājībā. Un tad tas patriotisms kaut kur paliekās otrā plānā. Laiks pēdējais, ja mēs gribam kā nācija pastāvēt, priekšplānā nolikt.